jaunas Latviešu kultūras centrs Birmingamā sadarbībā ar Pasaules Latviešu amatieru teātru savienību un Ziemeļrīgas kultūras apvienību ir sagatavojis diasporas teātru festivālu dāvanu Latvijai dziesmu un deju svētkos. Festivāls norisināsies 1. Jūlijā kultūras pilī Ziemeļblāzma, bet šorīt mēs arī uzrunāsim vairāk. Un mums ir pievienojušies sarunu Latviešu kultūras centra Birmingamā vadītājs Ingmārs Čaklais, Pasaules Latviešu amatieru teātru savienības priekšsēde Sandra Bondarevska un arī Latviešu dāņu biedrības amatieru teātra Pūpols pārstāve Lilita Tomsena un ne tikai. Jā, un arī mūziķi nosaukšu pēc kārtas Patris Dāvis, Andris Ardis un arī Megija. Prieks. Labrīt! Prieks visus redzēt šajā rītā. Jā, nu tiešām prieks, ka dziesmu un deju svētki saved atkal visus kopā. Arī diasporas kolektīvi un mākslinieki ierodās šeit pie mums. Ingmāra, cik daudz amatieru teātru pavisam darbojas vispār diasporā un kāda tad ir to ikdiena? Labs jautājums. Patiesībā mēs nojaušam, ka darbojās tū 30. Bet viens no darbiem, ko mēs nodarbojamies pēdējos gados, tiešām ir saprast, cik tad ir. Cik ir tādi, kas ir aktīvie darbība, cik ir bijuši un mēģina atjaunoties, cik mēģina tieši tā viļņa aiziet. Bet es domāju, ka tas ir pietiekams skaits 30. Festivāls dāvana Latvijai, arī dāvana dziesmu un deju svētkos, vai ne? Bet cik tad daudz izrāžu ir iecerēts parādi? Jā, mēs mēģinājām tiešām atdot godu dziesmu svētkiem, tāpēc necentāmies uztaisīt uz skaitu. Un tādā apjomu ziņā mēs mēģinājām vienā dienā salikt četras burvīgas izrādes. Zinām, mērā jau vērtētas izrādes, un tad tās tiešām pasniegt kā dāvanu. Jā, Sandra, pārstāv Tīrijas Latviešu teātri, esat izrādes miglā iesprosotie režisori. Kas raksturo šo izrādu un kas tajā būs ietverts? Kā es raksturotu izrādu? Izrāde droši vien ir par miglu, noteikti par mīlestību, noteikti par cilvēku attiecībām noteiktos apstākļos. Un proti šie apstākļi ir tādi, ka grupa cilvēki ir nenākusi miglā, viņi ir mājasēdē. Jo pats muzikals jau tapa pandēmijas laikā. Jā, nu identisks jautājums arī jums, Lilita, izrāde Edas zvaigžņu stunda. Par ko ir šis stāsts? Tas ir stāsts par paudzēm, par attiecībām, kādas veidojās tad dažādi paudžu cilvēkiem, un par to, kā katrs izdzīvo savu dzīves mirkli, savu zvaigžņu stundu. Un tas ir priekš mums tas ir liels gods, ka mēs varam to parādīt. Un parādīt savējiem, parādīt Latvijā. Būt kā dāvana. Vai šī dāvana Latvijai ir iecerēta arī kā tradīcija? Ļoti trāpīts, jā, mums ir tāda cerība. Latviešu kultūras centrs Birmingamā patiesībā nodarbojas tikai tādu pagrūšanas procesu, un mēs ceram, ka plats pārņems šo pagrūšanu tālāk. Un tiešām lieliski ir labākos, ka varētu vest katru gadu vai katru otro gadu, kā nu tas sanāk. Jā, nu ko, mēs esam gatavi arī dzirdēt kaut ko muzikālu šajā rītā. Ko mēs dzirdēsim? Tā ir dziesmiņa no mūzikla, miglā iesprostotie, un tā tad Megija un Ardis. Viņi ir mums galveno varoņu dublieri šobrīd, jo aktieri tie, kas spēlēs 1. Datumā, tie vēl ir ceļā uz Latviju. Liels paldies, protams, arī mūziķiem, Andrim un Dāvim, kas pieslēdzās un palīdz. Un Patris ir īpašs stāsts, jo viņš to noorganizēja un viņš pats būs uz skatuves 1. Jūlijā. Nu, brīnišķīgi, šobrīd jums visiem pieciem ir iespēja parādīt mums un skatītājiem visu. Biestur, vai tev nav baila, ka varam noklīst no pārējiem? Nē, un tev? Kopā ar tevi, nē. Un ja tu būtu ar kādu citu? Kā būtu, ja būtu, ja pureni smiežā, meitenei savai ceļinieks plūktu. Kā būtu, ja pureni smiežā, meitenei savai ceļinieks plūktu. Kā būtu, ja meitene smējoties atraidītu un projām iet lūgtu. Kā būtu, ja meitene smējoties atraidītu un projām iet lūgtu. Vai lietas notiktu atbilstoši, ja naktī saulē spīdētu koši, ja dziedātu dzēnis, bet cirulis galtu uz
vasaras prīstu par sniegu baltu. Kā būtu, ja ceļnieks viņu sauktu sev līdzi un noskūpstītu. Kā būtu, ja ceļnieks viņu sauktu sev līdzi un noskūpstītu. Lietas notiktu atbilstoši, ja naktī saulē spīdētu koši, ja dzirētu cēnīs, bet dzīrulis kaltu, un vasarā spristu pa sniegu baltu. Vai lietas notiktu atbilstoši, ja naktī saulē spīdētu koši, ja dzirētu cēnīs, bet dzīrulis kaltu, un vasarā spristu pa